Re, viss ēters ir te! Gaidīt autobusu un nesagaidīt. Ar šādu situāciju pēdējās nedēļas laikā daudzkārt sastapušies pasažieri, kuri gaidījuši transportu kādā no Liepājas autobusu parka apkalpotajiem maršrutiem. Piemēram, pirmdien pārvadātājs Aizkraukles novadā atcēla 54 reisus. Nopietni sarežģījumi bijuši gan Aizkraukles un Ogres novadā, gan arī pašā Liepājā, kur kopumā atcelti desmitiem reisu. Šodien ir sasaukta sabiedriskā transporta padomes ārkārtas sēde, lai skatītu jautājumu par pārvadātāju nespēju izpildīt visus paredzētos reisus, kam par iemeslu minēt šoferu trūkums. Bet pašvaldības savienība ir norādījusi, ka izvēloties reģionālo pārvadātāju konkursā nav ņemta vērā tā spēja nodrošināt reisus. Mums pievienojas autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētājs Kristiāns Godiņš. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sumāri skatoties, jau es saprotu, pat simti, var teikt, pāri vairākiem simtiem reisu, kas nav nodrošināti kopš 1. jūlija, kad stājās spēkā jaunie pārvadātāju nosacījumi, līgumi. Kā tas jau tagad, jūs teiktu, tiek risināts, lai cilvēki varētu nokļūt tur, kur viņiem ir jānokļūst, lai saņemtu pakalpojumus, kas, nu, kam ir jābūt nodrošinātiem? Es centīšos iziet ātri tam visam procesam cauri. Situācija nav apmierinoša, un tas ir norādīts arī uzņēmumu valdē un padomē, un mums bijuši vairākas sarunas, bet es uzreiz nelielu repliku attiecībā uz LPS izteikto. Ļoti žēl, ka viņi nesazinājas ar autotransporta direkciju un nenoskaidroja to procesu, bet pirms līguma uzsākšanas ar visiem uzņēmumiem, kur uzsāk līgumu, notiek intensīvas sanāksmes, sazināšanās, lai noskaidrotu un pārbaudītu gan gatavību attiecībā uz tehniku, autobusi, autobusu aprīkojums, pieejamība un tamlīdzīgi, gan attiecībā uz cilvēku resursiem. Tā skaitā arī Liepājas autobusu parkam regulāri tika prasīts sniegt informāciju par noslēgtiem līgumiem, attiecībā gan uz šoferiem, gan uz administratīvo aparātu. Un vēl dienu pirms līguma uzsākšanas uzņēmums norādīja, ka viņu rīcībā ir pilns nepieciešamais šoferu skaits, noslēgt visi līgumi, kas ir nepieciešami, lai līgumu uzsāktu, un nākamajā dienā, kad līgums bija jāuzsāk, daļa neieradās darbā, daļa uz slimības labs, un tas, ko norādīja arī autobusu parks, ka viņu rīcībā plānotais resurss bija tāds, lai, ja gadījumā iepriekšējā pārvadātāja cātas šoferi neuzsāk darbu ar 1. jūliju, tad viņi spētu nosekt šo iztrūkumu, bet to nespēja uzņēmums izdarīt. Tā ir uzņēmuma atbildība, un kā rezultātā mums ir bijušas tikšanās ar uzņēmumu valdi un padomu un prasību izstrādāt rīcības plānu, un tālāk izstāstīšu, ko mēs esam darījuši. Jā, es gribēju precizēt, bet tad sanāk, nu, tā kā saka, dokumenti viss kārtībā, bet reālā situācija ir tāda, kāda tā ir, autobuss ir neiet. Šī gadījumā jā, nu, nevarētu teikt, ka autobuss neiet, bet netiek izpildīta liela daļa reisu, kas nav pieņemama un nav apmierinoša tā situācija. Par darīto, jā. Un par to, kas tiek darīts. Pirmkārt, tiek apzināts iespējas, ka to dara gan autobusu parks, gan arī autotransporta direkcija, apzinot citus pārvadātājus par iespēju nozīmēt šoferus vai arī šoferu kā pakalpojumu, jo autobusu fiziski ir uz vietas, ir pieejami un ir vajadzīgs tikai un vienīgi šoferi. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir apzināti tuvākie pārvadātāji, kas veic pārvadājumus jau līguma ietvaros, vai viņi ir gatavi pārņemt vienu daļu maršrutu, lai varētu izpildīt, nodrošināt visus reisus. Trešais ir uzsācis arī cenu aptaujas procesu, lai noskaidrotu pārējo gatavību, iesaistīties, kādā ziņā tiek meklēti risinājumi, lai pēc iespējas ātrāk šī situācija tiktu labota un reisu neizpildu tiktu pārtraukt. Ir iniciēta šodien sabiedriskā transporta padomes sēde, kurā tiks skatīts šis jautājums. Tā skaitā arī autotransporta direkcija iepazīstinās padomu par rīcības plānu, kādi ir soļi iespējami, tā skaitā, kurā brīdī var tikt rosināt līguma pirmstermiņa laušanu, ņemot vairā, ka šī ir pārkāpuma un uzsākta sistemātisko pārkāpuma uzskaitas procedūra. Par to šodien tātad tikai būs skaidrība, vai var laust līgumu, nevar laust, to vērtēsiet. Mēs runāsim par to, pie kuriem apstākļiem mēs rosinās līgumu laušanu. Tā skaitā tiks runāts arī par pasākumiem, kas tiek darīti un tiks darīti, lai šo situāciju risinātu. Ir prasīts uzņēmumu iesniegt krīzes pārvarēšanas rīcības plānu, kas tiks arī prezentēts un pārunāts padomē. Tāpat ir arī prasīts uzņēmumam pilnveidot komunikāciju un informēšanu attiecībā uz sabiedrību, pasažieriem un pašvaldībām. Un ir uzlabota kapacitāte informācijas tālrunim, bet joprojām, es saku, pamat problēma ir neizpildītie reisi,
kuru izpildi ir absolūti nepieciešama, lai uzņēmums varētu pateikt, ka viņš spēj pilnvērtīgi veikt savu darbu. Jūs minējāt sarunas sākumā uzņēmuma Cata šoferi, kuri sākuši strādāt Liepājas autobusu parkā, neieradās darbā. Tur tāda kolektīva saslimšana ir notikusi? Vai kas? Nav tikai Cata šoferi. Tas, ko es sākumā minēju, ka pirms tam pārrudātais bija Cata, un uzņēmums Liepājas autobusu parks uzsākot līguma izpildi, rēķinājās, ka var pastāvēt situācija, ka šoferi neuzsāk darbu vai nestrādā Liepājas autobusu parkā, vai no pirmās dienas, vai sāk strādāt nedaudz vēlāk. Līdz ar to uzņēmumam bija jāparedz iespējamie riski un jābūt rezervei. Un to uzņēmums apliecināja vairākas reizes, ka viņam šāda rezerve bija. Nu, bet reāli nav, vai ne? Kuru reāli viņš nevarēja nodrošināt dēļ tā, ka ir bijuši liels skaits saslimušo, vairāk kā 40 šoferi ir saslimuši Liepājas autobusu parkam, kur, protams, paralēli papildus tiks vērtēts arī padziļināti, kas ir bijuši tie iemesli, kāpēc šāda situācija, bet ir jāņem vērā, ka arī ir apzināti bijušie šoferi, kas ir braukuši, kas dzīvo tajā apkārtnē, kas ir izteikuši gatavību braukt sākot no 16. jūlija, 17. jūlija, Un tie datumi, kas izskan, jūs sakat 16-17, pats Liepājas autobusu parks minējas 18. jūlija, ka varētu sakārtot. Tieši par termiņiem arī es gribēju vaicāt, vai tā situācija, ka vēl nedēļu vai pat vairāk var ar cilvēkiem, kuriem ir dažādas, arī iespējams kritiskas vajadzības pārvietoties, izmantot autobusu pakalpojumus, var vēl tomēr nebūt nodrošināta iespēja? Tas ir pārāk ilgi, un tas ir tas, ko mēs esam norādījuši uzņēmumu, kad risinājumi jābūt ātrākam, kaut vai daļu no maršrutiem apkalpo citi pārvadātāji, Un tad līdz tam 15, 17 vai 18 jūlijam uzņēmums pilnībā pāriet un apkalpo maršrutu tīklu. Bet ir jāspēj nodrošināt, ka tie maršruti, kurus nespēj uzņēmums apkalpot, apkalpo kaut vai citi. Bet tas viņiem pašiem jākārtot? Jā, tas tiek risināts no abām pusēm. Tas tiek risināts gan no uzņēmuma puses, gan no autotransporta direkcijas puses. Ko šobrīd autotransporta direkcija ir izdarījusi? Vai šobrīd ir jau konkrēti zināms, ka tur es nezinu. Rīt notiks tomēr tik un tik maršruti, kurus Liepājas autobusu parks nespēj izpildīt. Par to roba aizpildi tuvākajās jau dienās, jā. Jā, ir apzināti uzņēmumi attiecībā uz šoferpiemību, ir vairāki uzņēmumi nodrošinājuši vienu vai divus vai trīs šoferus papildus, jo jāsaprot, ka arī esošie šoferi, kas strādā Liepājas autobusu parkā, kādā brīdī ir dodās atpūtā, jo nevar strādāt visas septiņas dienas non-stopā, līdz ar to ir rotācija, viena daļa aiziet atpūtā, viena daļa nāk vietā. No vienas puses varētu nodrošināt pilnīgi visu reisu izpildi, bet tanī brīdī sāktos problēmas ar to, ka netiek ievērots darba atpūtas laiks. Tas nav pieļaujams. Otrs ir apzināti uzņēmumi un viņu resursi pa iespējām strādāt un apkalpot daļu maršrutu, lai šo pārāvumu attiecību uz reisu izpildi pātrauktu. Kādā ziņā šobrīd notiek intensīvs darbs gan dienu, gan Jūs sakat, ir apzināti, bet ir arī jau tāds konkrēts vienošanās? Ir pateikuši, ka nē, jo viņu rīcība esošais šoferu skaits nav pietiekams, lai varētu vēl papildus iedot, jo daļa šoferi ir atvaļinājumos, kas ir loģiski. Vasaras periods ir tas laiks, kad ir mazāk reisu, līdz ar to daļa šoferi dodas atvaļinājumā, lai ar septembri varētu pilnvērtīgi strādāt. Līdz ar to arī tie uzņēmumi nav gatavi tik vienkārši dot savus šoferus, neskatoties to, ka uzņēmumam ir norādīts, ka tā ir uzņēmuma atbildība, kaut vai ja prasība ir pēc lielākas samaksas, tās ir jānodrošina. Nu, skaidrs, ka lielākā daļa atbildības ir uzņēmuma pusē, kas teica, ka var izpildīt to, ko nevarēja izpildīt, bet kā ir ar atbildību ar tajā otrajā, es domāju, konkursa rīkotāja pusē, satiksmes ministri, autotransporta direkcija vai kaut kāda daļa piekrīt arī jums, kā jūs teiktu, un kā tad būs, pieņemsim, ja modelējam situāciju, ka tiek lausts līgums, meklējot citu pārvadātāju vai šī kontroles sistēma faktiski pārliecinoties par vārdu izpildi, par solījumu izpildi, būtu jāmaina citādākajā veidā? No, attiecībā uz kontrolas sistēmu, lai cilvēkiem nebūtu tādu neprecīzu informāciju. Autobus ir tie, kur mēs fiziski varam pārbaudīt. Ir vai nav, ir pieejams, nav pieejams, ir aprīkots vai nav aprīkots. Attiecībā uz darba spēku tie ir līgumi, noslēgtie līgumi, mēs nevaram pie katra cilvēka aizbraukt, paprasīt, vai tiešām jūs ieradīsieties 1. jūlijā. Autotransporta direkcijas cilvēki no 5 rītā bija gan Ogrē, gan Aizkrauklē un sekoja līdzi situācijai. Un sazinājās, meklēja jau risinājumu sākot ar 1. dienu. Un es arī pats apzināju vairākus uzņēmumu vadītājus,
lūgumu meklēt iespēju nozīmēt šoferus, lai šī situācija tiktu pēc iespējas ātrāk risināta. Ja. Un daļa šoferu tika meklēta un atrasta, bet tas skaits nav šobrīd pietiekams, lai pilnībā novērš šo problēmu. Pavisam īsi pašvaldības savienība vērš uzmanību arī uz citu uzņēmumu, uz Nordeku, ka arī tas nespējot pildīt līgumu, kā rezultātā pārvadājums Limbažos, Siguldā un Cēsīs turpina veikt ličinējas pakalpojumu sniedzējs CATA. Lūk, un šī brīdī tā pārbaude, kas tika veikta attiecībā uz autobusiem, autobusu pieejamību un tā tālāk, tika konstatēts, ka nav pieejams nepieciešamais autobusu skaits, lai uzsāktu līgumu izpildi. Un tāpēc arī maija sākumā mēs vērsāmies pie uzņēmuma CATAS ar piedāvājumu veikt pārvadājumu uz noteiktu laiku, ņemot vērā, lai nodrošinātu nepārtrauktību. Un uzņēmums skaidroja šo savu nespēju nodrošināt pilnu apjomu autobusu parku, gan ar Covid izraisītām sekām, gan ar karu Ukrainā, kas nozīmē arī autobusu rezerves daļu pieejamību, ražošanas procesu un tam līdzīgi. Tā kā šis jautājums tika vairākos etapos runāts ar uzņēmumu, prasīt skaidrojumu, prasīt pierādījumu, kas apliecina, ka uzņēmums ir darījis visu nepieciešamo, lai šos autobusus iegūtu. Un ja mēs paskatāmies arī Tukuma auto šobrīd, ar 1. jūliju uzsāka darbību, arī Liepāja uzsāka darbību, lielā daļā gadījumu šo autobusu sagādāšana un aprīkošana būtībā prasīja to maksimāli nepieciešamo laiku un pēdējā brīdī. No, asim redzot, arī pēc šīs dienas sēdes mēs kaut ko arī vēl vairāk uzzināsim. Divos vārdos, diemžēl, mums laiks ir ļoti daudz jau pagājis par biļešu cenu kāpuma riskiem vai iespējām, vai par to arī mums ir, kā braucējiem jābūt gataviem, ņemot vērā arī degvielas cenu straujo kāpumu. Šis jautājums tika runāts arī iepriekšējā sabiedriskā transporta padomes sēdē. Tas, ko mēs redzam, ka šis nebūtu tas īstais laiks pārskatīt tarifus, ņemot vērā kopējo inflāciju un izmaksu pieaugumu. Mēs tad tajā brīdī lejam klāt vēl inflācijai vēl papildus. Nu, tātad šobrīd nē. Ūdeni, un tas šobrīd nē. Un tas, ko mēs darīsim, sagatavosim, izstrādāsim iespējamos pasākumus nākotnē, kādi būtu risinājumi attiecībā uz izmaksu sekšanu. Tā skaitā arī uzņēmumi vērsušies, atsevišķi uzņēmumi vērsušies autotransporta direkcijā, pierādot nepieciešamību pārskatīt līguma cenas un atsevišķiem tas ir izdarīts. Lielas paldies par sarunu, par skaidrojumu. Sekosim līdz arī šim tematam. Paldies, ka atnācāt. Runājam ar Kristiānu Godiņu par autotransporta nodrošinājumu dažādos reģionos ar autobusu reisu nodrošināšanas sarežģījumiem, kas ir radušies dēļ pārvadātāju nespējas pildīt.